Es domāju, viss ir tādās lieliskās noskaņās, un tas arī sniedz iedvesmu Rīgas iedzīvotājiem tagad padomāt, ko viņi savā pilsētā redz un kādu filmu viņi varētu veidot. Tagad es gribētu arī jums pastāstīt, ka Eiropas kultūras galvaspilsētām mēdz būt arī citas pilsētas, kas ar tām sadarbojas kādā no valstīm. Un tā tas ir nevienā pilsētas gadījumā. Un te es gribētu teikt, ka gan nākamai runātājai būs stāsts par partneru pilsētām, gan arī Rīga varētu pastāstīt savu stāstu par partneru pilsētu Siguldu, kuras pārstāvs sēž 3. rindā un priecīgi smaida. Un es domāju, ka Jolanta, tu varētu pagatavot gan kādu jautājumu vai komentāru pēc runātājas, jo es domāju, mēs arī gribētu šeit dzirdēt, kā tad Sigulda līdz ar Rīgu gatavojas 14. gadam un ko Siguldas iedzīvotāji dara. Un tagad es gribētu aicināt uz skatuves Mariboras 2012 vadītāju, kas arī ir šī gada varoņi un ir paspējuši ierasties uz mūsu fórumu. Paldies par to. Lūdzu. Thank you. So again, I didn't understand anything, but I expect... Es nesapratu jūs teikto, bet mums ir liels prieks būt šeit kopā ar citiem draugiem no IKOK organizācijas un kopā ar auditoriju, kas daudz sagaida no 2014. gada. Es vienmēr saku, ka IKOK pilsētām parasti ir vienādi mērķi, bet ir simtiem tūkstošu veidu, kā sasniegt šos mērķus. Tas atkarīgs no pilsētas un no valsts, un arī situācija ir ļoti atšķirīga dažādos gados, gan IKOK gadā, gan gatavošanās laikā ir grūti sagatavoties, ja jūsu rīcībā ir neliels budžets, bet atrodoties IKOK, var tikai priecāties, ja izdodas realizēt savus plānus. Bet parasti jau tā ir, ka mums ir lieli plāni, lielas ambīcijas. Bet es lielā mērā piekrītu arī Karlosa teiktajam, ka pilnībā nav iespējams kontrolēt to, kas iznāks beigās. Protams, var kaut ko cerēt, var sagaidīt, ko mēs vēlamies redzēt, bet mums tomēr ir jāgaida, kas notiks beigās. Protams, ka tas ir stresains laiks un ļoti saspringta darba laiks un pārdomu laiks, bet kopumā es runāšu par 6 pilsētām, nevis tikai par vienu, tāpēc logo veido 6 bumbiņas, katra no tām pārstāv vienu pilsētu. Sākumā mums bija ļoti svarīgi pārliecināt, ka visām 6 pilsētām ir jāpiedalās ļoti aktīvi. Un, protams, tad, kad šīs pilsētas ļoti iesaistījās gan pašas pilsētas, gan arī mākslinieki tajās, un tad mēs veidojam šo kopīgo sāstu. Bet pamatojums tam bija viens – realizēt sociālās kohēzijas ideju ne tikai pašās pilsētās, bet arī reģionās, gan majoritātēm, gan minoritātēm. Un tas bija ļoti svarīgi mūsu programmā. Mēs gribējām strādāt ar minoritātēm un ar dažādām grupām. Tas bija mūsu patiesais ieguldījums sabiedrībai ar šo projektu šajā līmenī. Protams, daži no mūsu mērķiem bija ekonomiski, bet es te runāju par sociālajiem mērķiem. Bet IKOK projekts, protams, ir projekts pilsētai un pilsoņiem. Viņiem ir jājūt, ka projekts viņiem ir svarīgs.
kā mēs varam to just, ka tas viņiem ir svarīgs. Cilvēki, kas lielā mērā atbalsta projektu, pašā pilsētā tie cilvēki, kas strādā šim projektam, mums nav pietiekamas distances. Mēs neredzam no vienkāršu iedzīvotāju viedokļa. Protams, mums ir instrumenti, kā mērīt sabiedrības attieksmi, uztveri. Tas mums ir ļoti svarīgi. Un sākumā cilvēki bija ļoti nobījušies, jo mēs domājam, ka šī ideja ir lieliska, bet nezinājām, ko par to domā iedzīvotāji. Un pirmoreiz, kad mēs ieguvām aptaujas rezultātus, mēs bijām ļoti priecīgi. Jo izrādījās, ka iedzīvotāji patiešām atbalstīja mums, viņiem patika šī ideja. Viņi domāja, ka tā var sniegt jaunu motivāciju, lai attīstītos un lai noskaņojums būtu optimistisks. Katrus 2 mēnešus mēs veicām sabiedriskās domas aptauju, ne tikai Mariborā, bet arī visā Slovenijā. Un tad mēs salīdzinājām tos. Un dažkārt mums bija pat labāki rezultāti nekā Mariborā, partnerpilsētā. Bet svarīgi bija tas, ka valsts iedzīvotāji saprata, ka tas ir kaut kas tāds, kas viņiem ir labs un ka viņi tā jūtas. Šo sabiedrisko aptauju vērtējums tika veikts pirms kāda laika, un tāpēc pašlaik mums vēl nav tādas pietiekamas distances, lai to izvērtētu. Šī distance radīsies pēc kāda laika, bet ir svarīgi mērīt sabiedrības viedokli par to, kāds ieguldījums tiek sniegts minoritāšu programmā. Protams, arī mēdīju klātbūtne, tiešsaistes un sociālo mēdīju klātbūtne. Un lai būtu daudz pasākumu, kas ir pa brīvu, lai cilvēki tajos tiktu iekļauti. Šāda veida programmās. Un, protams, no ārpuses mums bija cita perspektīva, cits skatījums tiem cilvēkiem, kas ierodas Mariborā kā viesi, bet bija arī svarīgi, lai paši iedzīvotāji justos tā, ka tas ir viņu projekts. Un ka visur bija skaidrs, varbūt februārī, martā būs skaidrs, kad būs tāda distance, bet tagad, kad mums jau ir šie rādītāji, mēs esam priecīgi, jā, mēs esam labi pastrādājuši. Protams, arī apmeklētāji skaita palielināšanās tie, kas pavada nakti Nakšņo pilsētā. Un tā tālāk, kā jūs sacījāt, es jau minēju iepriekš uztveri. Mums uztvere bija ļoti svarīgs jautājums. Ja jūs jūtat un domājat, ka Mariborai būtu jālepojas ar to, ka tā ir Eiropas kultūras galvaspilsēta, tas jautājums tika uzdots Mariborai un citām partnerpilsētām. Un šīs jautājums tam jābūt arī svarīgam visiem pāriem Slovenijas pilsoņiem. Un atbildes bija no 1 līdz 5. 5 bija labākais, 1 ir vissliktākais. Un vidējā atbilde bija 4,36. Un mēs padomājam patiešām brīnišķīgi, jo cilvēki uztver un uzskata, ka tas nāk par labu viņiem, ka pie mums ir kultūras galvaspilsēta. Protams, ka tas arī uzliek lielāku atbildību, bet tomēr gada beigās viņiem, tad viņi zina, ka viņi beig galā kaut ko spēs no tā gūt. Protams, bija tāpēc, ka Maribor ir rūpnieciska pilsēta. Mēs gribējām organizēt tādējādi, lai cilvēkiem būtu tā uztvere no rūpnieciskas pilsētas skatu punktu, lai motivētu jaunus cilvēkus un tā tālāk. Bet neapšaubāmi tie ir mērķi, kuras grasās īstenot sasniegt daudzus ekoku pilsētas. Svarīgi gan ekoka, gan Mariborai bija nodibināt tādus kohēzijas rajonus. Šis sadarbības reģions, lai šīs pilsētas sadarbotos, nebija kaut kas tāds, kas nāca dabiski agrāk. Mums bija iespējas iedibināt to
aizsākt ar projektu, sadarbības procesu projektu ietvaros. Protams, ka mums bija arī izstāde, ko gatavoja mākslinieki no visām šīm 6 pilsētām. Un, protams, ka tad mēs arī nolēmām, ka mums vajag informācijas centru arī izveidot, mums ir vajadzīgi arhitekti, bet mēs piesaistīsim arhitektus no visām šīm 6 pilsētām, lai viņi strādātu kopā un gatavotu kopīgu projektu informācijas centram, informācijas punktam, kas ir galvenajā pilsētas laukumā Mariborā. Un ar to mēs gribējām parādīt, kaut arī tikai viena pilsēta, galvaspilsēta, kultūras galvaspilsētas, arī citas pilsētas var iesaistīties. Un šeit jūs redzat, te ir tādas izjūtas, lai jūs gūtu. Kas bija ļoti svarīgi, ir tas, lai mums būtu daudz dažādu pasākumu, kas notiek uz ielām arī laukā, ārpus ēkām, kā jau arī visur citur. Bet bija daži projekti, kas bija ļoti iesaistoši. Viens bija tāds, mums izdevās pārliecināt izglītības ministriju, ka šis gads šajā gadā ir viena kultūras diena, visā skolā Slovenijā tiks veltīta Eiropas kultūras galvaspilsēta. Tas nozīmē, ka visas Slovenijas skolas, pamat- un vidusskolas, tās atveda skolniekus uz Mariboru. Tad jūs varat iedomāties, ka tur bija milzīgs daudzums bērnu, kas atbrauc uz Mariboru, un tad mēs organizējām pasākumus dažādus ar viņiem. Un mums ir paveicies, ka EKOK šeit, tad mums bija viens kultūras gads pavasarī, aprīlī, un viens mums bija septembrī. Un šajā gadā mums izdevās 2 reizes visus skolas bērnus no skolām atvest no pamatskolām un no vidusskolām atvest uz Mariboru. Otrkārt, kas bija patiešām ļoti labi, ka kad mēs beidzām Instagram konkursu, es neapšaubām, es domāju, ka studenti zinās to, kad jau ar mobilo telefonu jūs nofotografējat un tad ievietojat to netā, un tad mums bija tāds konkurss labākajām fotogrāfijām, un motīvs neapšaubām bija Eiropas kultūras galvaspilsēta, un cilvēki ļoti daudz fotogrāfijas, ļoti labas fotogrāfijas atsūtīja. Trešais, kas, manuprāt, bija varbūt svarīgākā programmas daļa, kura bija veltīta minoritātēm un pilsētnieciskajai veidām, kā pilsētvidē, kā dabiskai dzīves vietai. Un šajā programmā mēs daudz satura veltījām minoritātēm, un tur jūs redzēt iepriekš dārzus. Tā ir tā vieta, kur cilvēki ne tikai reizi, bet visu gadu garumā mēs varējām pulcēties, nākt jau uz vienu vietu, kas ir ļoti tuvu pilsētas centram. Tā bija tāda vieta, kas netiek īpaši izmantot, un šo vietu mēs tagad izmantojam dārzniekiem. Un jaunas ģimenes, veci cilvēki nāca uz turieni, un tagad viņiem ir kopīgs tāds dārzkopības vieta. Un tas viss sākās ar šo gadu, un, protams, ka rudenī jau arī augļi ienācās, un neapšaubām tas ir kaut kas tāds, kas arī turpinās pastāvēt. Cilvēki jūt, ka viņiem nekā var dabūt kaut kādus augļus, bet ka dažādas paudzes pulcējas kopā šajā ekodārzā, viņi var sazināties un tā tālāk. Es pabeigšu ar vienu pēdējo lietu. Un pēdējais, ko mēs darām, iesaistot cilvēkus, tas tieši notiek tagad, un mēs sūtām uz skolām mēs izplatījām visām skolām
ziņojumu, ka šogad ka mēs nosaucam sēklas, dažādu augu sēklas, un ka mēs varam šogad iedēstīt kultūras sēklas, kas sāks dīgt nākamajā gadā. Tas nozīmē, ka nav runa tikai par šogad, bet arī par nākotni. Paldies! Arī mēs Rīgā stādus simboliski, lai Eiropas kultūras galvaspilsēta rastos. Un paldies visiem rīdziniekiem, kas ir iesaistīti gan no pilsētas puses, gan no iedzīvotāju puses šajā lielajā notikumā. Es jūs visus gribētu arī iepazīstināt ar mūsu partneru pilsētas Siguldas pārstāvi Jolantu Borīti. Varbūt Jolanta varētu iznākt šeit priekšā, jo patiešām gribas palepoties ar mūsu partneru pilsētas pārstāvjiem. Arī viņi ir ciemējušies kādā no Mariboras partneru pilsētām, un katrā ziņā ir ļoti, ļoti enerģiska dāma, un varbūt varētu pastāstīt nedaudz par to, kā tad Sigulda gatavojas. Labdien visiem, un es esmu ļoti priecīgi redzēt arī šodienas starptautisko kolēģu vidū vairākus jau partneris pilsētas, kurās mēs esam jau paspējuši pabūt, un patiesībā jau tas ir lielākais mērķis mūsu pilsētai, esot kā Rīgas partneru pilsētai, braukt un mācīties. Jo mums tas ir zināmā mērā izaicinājums. Kolēģi no Mariboras jau teica par to, ka ir šie kopīgie mērķi, un Rīga šo mērķi ir uzstādījusi. Un tas, kas mums ir, tas, ko mēs esam sapratuši un mēģinam arī iedzīvotājiem teikt, tā nav nekāda balva par paveiktu darbu, tā ir iespēja un zināmā veidā tāda uzdrīkstēšanās. Tas, ko mēs darām šobrīd, mēs ļoti mērķiecīgi sakārtojam pilsētvidi, sakārtojam tos objektus, uz kuriem varētu viesi braukt arī 2014. gadā, un mēģinam rast tās lietas, ar ko mēs varētu atšķirties no Rīgas, un Siguldai ir šī neatkārtojamā daba un arī brīnišķīgi cilvēki, un tad meklējam tās iespējas, kādā veidā šo esošo resursu arī izmantot, un tad, lai 2014. gadā tā teritorija paplašinātos arī līdz mums 50 km radiusā. Attiecībā par kultūras notikumiem un par iedzīvotāju līdzdalību mums to ir izdarīt daudz vieglāk, jo mums ir 18,000 iedzīvotāji. Tas ir neliels skaits, un mēs patiesībā viens otru ļoti labi pazīstam, bet klausoties šodien kolēģus, es arī saprotu dažas lietas, kuras ir jāņem vērā, un kādā veidā mēs arī varētu inicēt šīs iedzīvotāju līdzdalības iespējas kopējā kultūras programmā. Ja runājam par kultūru, mums tas ir izaicinājums, jo turismā Sigulda ir pazīstama, viņa ir pazīstama ne tikai Latvijā, bet arī starptautiskā mērogā, bet kultūras ziņā mums vēl ļoti daudz pie tā jāstrādā. Un tāpēc arī 14. gads tas ir zināmā veidā izaicinājums mums pievērst uzmanību arī starptautiskā mērogā ar tām norisēm, kas notiek pie mums, ne tikai ar Siguldas operu mūzikas svētkiem, kurus mēs gribam, lai viņi skanētu. Paldies! Paldies! Mums ir arī jautājums no zāles Mariborai. Just one question for Maribor. Man tas nav jautājums. Gribēju pateikt, ka mēs Latvijai bija tas gods Mariboras sadarbības pilsētā Slovenija Gradec organizēt izstādi. Un viens no tiem piemēriem, kurus es gribēju arī, lai zina pārējie šeit klātesošie, ir tas, kad Slovenija Gradec šī projekta ietvaros uzbūvēja centru, kas vēlāk kalpo sociālām, vajadzībām, cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, lai viņi varētu pulcēties, organizēt savus kultūras pasākumus. Un es domāju, ka tas ir ļoti labs piemērs, kas paliek nākotnē ar spēku, un man liekas, ka tas ir gadiem ilgs rezultāts. Paldies! Paldies!